aizdītajā nedēļā pie mums Latvijā uz autoceļiem notika vairākas tiešām ļoti traģiskas avārijas. Ātrums, pārgalvība, neuzmanība vai citi iemesli to vēl analizē, bet jautājums, ko darīt, lai šādas traģiskas avārijas vispār nenotiktu. Par to šorīt sarunā ar Valsts policijas reaģēšanas pārvaldes priekšnieku Juri Jančevski. Labrīt. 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 Kā Valsts policija raksturo aizdīto nedēļu uz autoceļiem, kur tiešām pieredzējām traģiskas avārijas arī ar vairākiem bojāgājušajiem? Jā, neskatoties uz to, ka iepriekšējā nedēļā bija diezgan traģiski notikumi, kad vienlaicīgi gāja bojā vairāk cilvēki, pie tam arī no vienas ģimenes, tad joprojām šī te melnā statistika ir labākā iepriekšējā gadā. Var minēt, ka gada pirmajā ceturksnī statistika bija salīdzinoši labāka vēl kā pat 22. Gadā, kad bija Latvijā vismazāk bojā gājušos ceļi, bet neskatoties uz to, ka šie negadījumi ir notikuši, tātad jebkurā gadījumā, visām atbildīgajām institūcijām, kas atbild par statistikas drošību valstī, ir jārēģē uz to un jāpieņem lēmumu, lai turpmāk šādi gadījumi samazinātos. Protams, ka šādos gadījumos te jau visiem ir viedoklis un arī sociālajos tīklos šis viss plaši komentēts. Un ne tikai šajā sakarā, pirms tam arī ir dzirdēts, ka ir satiksmes dalībnieki, kas saka, ka nevis pārgalvīga braukšana tikai izraisa avārijas, bet arī pārāk lēni satiksmes dalībnieki, jo viņi paši veicina šo te apdzīšanu un gala rezultātā arī avāriju rašanos. Kā valsts policija šo komentē? Cik bieži, teiksim, kaut vai strādājot tiešām fiziski, atrodoties uz ielām, jūs redzat, ka, ka tie pārāk lēnie braucēji, kas brauc būtiski zem atļautā ātruma, tiešām ir problēma vai tā nav vispār problēma? Atsevišķos gadījumos tā ir problēma, bet te ir jāsaprot tas iemesls, kāpēc viņš to dara. Vai viņš to dara tīri fiziski, viņš nevar ātrāk pabraukt kādu apsvērumu dēļ, vai viņš to dara apzināti. Ja viņš to dara apzināti, noteikti tas nav pieļaujams, un šādi gadījumi varbūt nav daudz, un tomēr praksē ir bijuši, bet te ir jāsaprot, ka apdzīšanas manevrs ir pats bīstamākais manevrs ceļa satiksmē, kad pirms manevra veikšanas vadītājiem jau jāpārliecinās vairāk soļus priekšu, vai viņš spēs to izdarīt, vai viņš spēs atgriezties atpakaļ savā braukšanas joslā. Netiks traucēts gan apdzinošais transports, gan pretimbraucošais. Tā kā tas ir ļoti nopietni un ļoti bieži vadītāji pieņem nepareizus lēmumus, nepārliecinās vai arī, teiksim, noteikti arī nostrādā brīžiem pārgalvība, līdz ar to arī šādi negadījumi rodās. Runājot par šiem vaigājušās nedēļas traģiskajiem notikumiem, ir informācija, ka Liepājas šoseja posmu drošības auditu CSDD plāno veikt līdz jūlija vidum. Kā valsts policija šajā auditā šobrīd iesaistās arī ar savu vērtējumu par tām? Noteikti mēs esam gatavi sniegt visu informāciju, ko mēs varam izsniegt, arī tā skaitā par šiem negadījumiem, bet jebkurā gadījumā šeit ir jāsaprot, ka neviens tuvākajā laikā mums dujos ceļu katrā virzienā neizbūvēs. Iespējams, audits kaut ko secinās, iespējams, tur būs izmaiņas satiks organizācijā, vai būs kāda aizlieguma noteikta, vai ātruma režīms tiks samazinās noteiktā posmā. Tā kā mēs arī gaidām šo audita slēdzienu, lai varētu turpmāk saprast, tā kā arī policija rīkoties. Agresīva braukšana, tas ir viens ātruma pārkāpēji, tāpat jau daudzus gadus arī sēšanās pie stūras alkohola reibumā, ko pilnībā, protams, neizdodas izskaust. Kā policija vai ar katru no šīm problēmām vai šīm mērķu grupām, ja tā var teikt, tiek strādāts kaut kā atsevišķi un vai ir kaut kāda skaidrība par to, kas tad ir tās efektīvākās metodes, nezinu, skaidrojošais darbs, sodi, varbūt vēl kaut kas? Noteikti visas šīs kampaņas ir, viņām ir rezultāts. Mēs redzam, ka tikai kampaņu laikā atsevišķi sabiedrības grupā pievērš tam tā problēma uzmanību. Ja runājam par vadītājiem, kur sēdušies reibumā, tad var minēt, ka šā gada, jau pirmais pusgads ir pagājis, mēs redzam, ka tomēr ir aizturēti apmēram par 100 vadītājiem mazāk, kas bija sēdušies pie stūras reibumā. Jāsaka, ka šis samazinājums ir tikai uz tā rēķina, kur promiļu reibums nepārsniec 1,5 promiles, jo projām dominē šis lielais reibums no 1,5 un uz augšu šīm promilēm. Un jāsaka, ka no visiem aizturētājiem apmēram 1000 vadītāji, kas ir aizturēti reibumā virs 1,5 promiles, tad puse no tiem ir sēdušies pie stūras jau bez vadītāja apliecības. Tā ir vai nav iegūta vispār, vai ir atņemta. Tā ir problēma tieši ar šo lielo reibumu, jo var saprast, ka šie cilvēki šādā reibumā jau sēžās pie stūras apzināti, viņi nedomā ne par sekām, ne par sodu, kas var iestāties. Noteikti jāmin, ka šis samazinājums ir ietekmējis arī šī te sodu politikas izmaiņas, ar ko ir noteikti šī kriminalizēšana. Ja skaidrs, ka valsts policijas darbinieki arī nevar būt pilnīgi visur klāt, kur notiek kādas satiksmes lietas, bet kā iedzīvotāji var iesaistīties un, teiksim, varbūt arī palīdzēt valsts policijai fiksēt, novērst kādas pārkāpumus iespējams? Jā, noteikti mums arī iedzīvotāji ikdienā par to ziņo, gan par vadītājiem, par aizdomām, kad vadītājs sēdies pie stūras reibumā, gan arī par visiem šiem agresīviem vadītājiem, kas
dažādi izpaužās uz ceļiem un noteikti policija pietiekoši lielu skaitu arī aiztur vadītājus reibumā tieši saņemot informāciju no iedzīvotājiem un pēc iespējas arī tuvākais norīkojums uz šo rēģē. Kāds vispār šobrīd ir tas valsts policijas ikdienas darba režīms uz autoceļiem? Mēs, protams, zinām, ka radaru ieviešana droši vien tā fiziskā policijas klātbūtne ir mazinājusies. Vai vasarās ir kaut kāds cits grafiks, kāds darbs tiek plānots? Grafiks nemainās. Noteikti mēs mainām grafiku, ja ir kādi sabiedriskie pasākumi vai arī kāda rezonance, tad līdz ar to arī katru mēnesi tiek noteikta prioritāte attiecībā uz satiksmes pārkāpumiem. Tāds kā reibums un agresīva braukšana, tas ir ikmēneša pasākums gada garumā. Noteikti no vasarā vairāk arī pievēršam uzmanību šiem te mazāk aizsargātiem dalībniekiem, proti elektriskā skrejteņa vadītājiem, velosipēdu vadītājiem, kas arī pietiekoši šajā sezonā ir lielākā skaitā satiksmē. Līdz ar to arī ņemot vērā arī iepriekšējās nedēļas notikumus arī uz šīm šosejām pastiprināt kontrolējam satiksmi nedēļas nogulē gan ar policijas klātbūtni, gan arī ar tehniskiem līdzekļiem. Jā, pagājušajā nedēļā bija reids tieši saistībā ar šiem elektroniskajiem skrejteņiem vismaz galvaspilsētā. Mums arī kolēģi veidoja sižetu par to, kā valsts policija redz, vai elektroniskie skrejteņu vadītāji kļūst apzinīgāki. Jāsaka, ka skaitļi ir mazliet mazāki, bet joprojām pietiekoši liels skaits tiek aizturēts arī vadītāji, kas brauc reibumā šiem transporta līdzekļiem. Un ņemot vērā, ka viņu skaits palielinās tieši aktīvajā sezonā, tad arī mēs šajā vasaras sezonā viņiem īpaši pievēršam uzmanību. Un droši vien arī tās pārkāpumas, kā atrodas divi uz vienu elektroskrējēteņu. Tā ir skaitā, un arī mēs redzam, ka joprojām liels skaits dalībnieki cieš, gūst traumas, ceļš krītot, un paši vēršās medicīnas iestādēs, no kuras mēs saņemam informāciju, un apmēram puse no šiem vadītājiem, kuri paši vēršās pēc palīdzības, ir bijuši reibumā. Kā ar velosipēdu vadītājiem? Protams, ka velosipēdu vadītāji ir vairāk skaitliski, bet jāsaka, ka šī situācija tomēr kritiskāk ir tieši ar šiem skrejteņiem, jo jebkurā gadījumā daļa no šiem vadītājiem viņus izmanto kā izklaides rīku ceļš pēc ballēšanās, un šī vadīšanas īpatnības atšķirās no velosipēdu vadīšanas, līdz ar to arī netiek galā ar šo vadību un gūst traumas. Nu, ko sakam, lielu paldies par aktuālo informāciju un varam tikai vēlēt, lai policijai iespējami mierīga vasara. Paldies par sarunu.